Tātad manas izvēlētā tēma ir bērns ģimenē, konkrēti adoptēts bērns ģimenē. Strādāt tieši ar portretiem un caur šo portretu žanru veidot tādu saspēli starp ģimenes locekļiem. Bildējot, es arī izmantoju dažādus uzdevumus, ko lielākoties izmanto aktieru meistarības praksēs. Noliekot divus brālu un māsu kopā portretā, tu netieši zinot šo kontekstu, tu sāc meklēt šīs līdzības. Nu, tas ir neizbēgami. Tā kļūst par tādu vizuālu spēli, bet vienlaikus tas rosina aizdomāties un izvērtēt, kas tad veido to ģimeni. Kas tas ir? Tā ir ģenētika, tās ir attiecības. Vai mēs meklējam šīs atšķirības un mēs mēģinam nodalīt, vai mēs tieši otrādi skatāmies uz to kā tādu vienotu kopīgu veselumu, kas nav atkarīgs no šiem te apstākļiem, ģenētiskiem, bioloģiskiem apstākļiem. Un tur ir šī tāda pretruna, kaut kā tā ziņā, ka skaits, ka vērojot tās bildes un nezinot, kurš tad ir kurš, mēs nespējam vienkārši atslēgt to smadzeni un nemēģināt tā kā pētīt un skatīties, bet vienlaikus es zinu, ka manī vismaz, tā kā es arī biju līdzīgā procesa, es nezināju, kurš ir kurš, un es sapratu, es mazliet tā kā slikti jūtos par to, ka tas nevaru nedomāt par to, ka es vienalga vēroju un es mēģinu kaut kur nodalīt to tā ideja par citādo, viņa ir klātesoša. Jau kad, man liekas, tie bērni nokļūst ģimenē tādā, es nezinu, divu nedēļu vecumā. Parasti tas ir kaut kāds tomēr gads vismaz, kamēr tā jaunā ģimene paņem šos te bērniņus. Un kā mēs zinām pieskārienam, cik viņam ir ārkārtīgi liela nozīme bērna attīstībā. Tas vispār nav diskutējums, un īpaši pirmā gada laikā nenoliedzam, ka ja šis bērns nav saņēmis to pietiekamā daudzumā, tas var radīt zināmas problēmas, arī pieaugot. Un kāpēc arī es izvēlējos, pieņemsim, dažādas šīs kustību tehnikas, tos uzdevumus, viņi patiesībā visi ir vērsti uz pieskāriem un uz uzticēšanos, kas arī kaut kā metaforiski runā par to, kam ir jāaiziet caur šiem bērniem, lai viņi iekļautos ģimenēs. Tas ir šis viselementārākais pieskāriens, viselementārākā tā kā uzticēšanās, iekļaušanās.